Re, viss ēters ir te! Laiks ir laiks, tā jūs teicāt! Jūs gribat, lai es sajūgu prātā starp jūsu laiku manējo? Es nesajūgšu. Es turos. Luga Farinelli un Karelis režisoru Viestura Kairīša saistīja tieši ar daudzajām eksistenciālajām tēmām, kas norisinās Lugā aprakstītajā baroka laikmetā. Spānijas karaļa Filipa piektā valdīšanas laikā. Ar viņa vaiprātu, depresiju, dzīvošanu savā pasaulē. Nevēlēšanās karot, vēlēšanās dzīvot savu dzīvi, atšķirībā no tā, kas ir sabiedrības pieprasītā dzīve, kastrācija, tā skaitā garīgā. Nu re, tagad es atkal esmu karalis, tā arī jūtos. Viņā vairāk ir dzēnieks un tāda vēseles daļa, kura grib pagriezties par 360. Bet tādas iespējas jau mums dzīvē nav. Un Farinelli, dievišķās eņģeļa soprāna balss ģēnijs, ir vēsturiska persona. Tikai karaļa izmanīgās sievas Izabeles lēmums atvest uz galmu slaveno dziedātāju kastrātu Farinelli izglābi Filipu no gāšanas. Es esmu šeit, lai dziedātu karali. Neko citu. Kastrāts ir priekš manis baroka kvintesence. Tas ir eņģelis ar nazi rokā. Tas ir eņģelis, kurš ir izveidots mākslīga rasiņainas ķirurģijas palīdzību. Izrādē Farinelli atveido Artūrs Krastiņš. Un arī soprāna balss dziedātājs Rūdis Cebuls. Daudziem viņš būs atklājums. Izrādes muzikālais vadītājs Jurs Vaivots viņam uzticējis pārpasaulīgo Hendeļa operu mūziku. Scenogrāfa Reiņa Suhano skatūs tāpā skaisti ar vēsturisko autentiskumu ir Kristīnas Jurjāns kostīmi. Mēs varam uzvesties pavisam klusu. Tev tikai jādod pavēlu, tu esi karalis. Tu noteikti ārsties. Izabeles pasaule ir saglabāt kaut kādu kārtību. Viņa dara visu, lai vīrs, šajā gadījumā karalis, lai viņš spētu uzņemties atbildību. Bet te ir jautājums par ko atbildību? Par sevi, par valsti vai par savu dzīvi? Simboliska nozīme izrādē ir zirga. Tā ir sasaista ar karaļa Filipa piektā garīgo pasauli. Tas ir tavs iekšējais cilvēks, iekšējais tu. Zirga izskatā, kurš varbūt auļo, nomet tev kādreiz no segliem. Vai arī tev ir tuvākais dzīvnieks, kāds var būt. Pat sākumā, kur paiet šīs trīs minūtes, pilnīgā klusumā, kur tikai ir zirga elpa, zirga muskulatūra, kustība minimālismas, tu 100% aizēgi no līdzi. Tur nevajag noticēt. Tas vienkārši ir. Cik laimīgāks tu par mani esi? Farinelli un Karalis ir Dēls teātra šī sezonas pirmais iestudējums. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.